Straumēnu māja ļaudis aizvienu zināja, kāds būs nākošais gadalaiks, jo gadalaiki dzimst viens no otra piešķirdami pēc nākamajiem daudzas savas īpašības. Sals un sniega kuplums ziemā norādīja uz saules karstumu un drū kuplumu vasarā. Un šogad ziem bija visādu labu nozīmi pilna. Sniegs, kas bija uzkrits mārtiņos, neredzētā daudzumā, turējās visus mēnešus un saimnieks to lika nobirdināt no ābeļu zariem, lai tie nenolūstu. Marts jau nāca uz beigām, bet saule tikai slīdēja pār baltajiem klaimiem gluži nespēcīga. Jumti baidījās pilēt, un to muguras vēl aizvien bija līdzīgs balto lāču mugurām. Šodien saimnieks agri uzmodināja gājējs, jo bija jāpārdzen mājās pēdējais malkas vedums no 30 veršķu tālajiem vecmuižas mežiem. Izgājis ārā, viņš pārsteigts apstājās. Māju koki šņāca smagi un mitri, dienvidus vakaru vēja locīti. Pa nakti tas bija pamodies un atskrējis šurp plati plandīdamies pār laukiem, it kā gribēdams dzīšus aizdzīt projām sniegu. Straumēnu saimnieks sāka klausīties, tumsā jumti reti un dobji pilēji. Kad viņš paņēma rokā sniega piku, tas bija zirnains un likās, ka izirs. Tas vairs negurkstēja zem kājām, bet kājas bruka tam cauri līdz pat zemē, kad saimnieks nogāja no celiņa. Viņš šaubījās vai maz doties ārā no mājas, bet uz ceļiem sniegs vēl bija cieti nobraukts un mēslains, un šodien tas vēl varēja noturēties. Līdz ko izveda no staļa lielo ērzeli, tas skaļi izviedzams. Galvu bret vakariem pacēlis sajuzdams nāsīs pavasara dvašu, drīz vien piecējas ragavas izbrauca no straumēniem. Lai gan ziema turējās ilgi, straumēnu kūtī jau sen bija pavasaris. Ik katru rītu saimniece šeit ienākdama atrada kādu brūnu vai raibu telēnu, guļam blakus vārgai mātei un valgu skaidru skatienu raugāmies apkārt. Kad saimniece ieradās, gūs pūlējās piecelties, skatīdamās te uz viņu, te uz telēnu, it kā gribēdama pievērst uzmanību jaunajai dzīvībai. Bet saimniecei tas nemaz nebija vajadzīgs. Un uzmanīgām rokām viņa pacēla to kājās un pielika viņa purnu pie gūs pupiem. Un tas sāka zīst, paklausīdams visas radības mūžīgajam ieradumam. Tas nezināja, bet nojauta, kur burbuļo dzīvības siltie avoti. Šis ir podkāsts Restarts, mani sauc Aldis Putniņš, un šīs būs sarunas par motorsportu. Gan aiz logu pavisam cits gada laiks nekā konkrētajā brīdī straumēnu mājās. Mums ir pats ziemas sākums, laikam tā mēs varētu noraksturot. Vēlas rudens lapas nobirušas. Interesantā lapām patiesībā šis gads vispār ir ārkārtīgi dīvains bijis. Es nezinu, cik no jums tie, kas klausās podcastu, dzīvo pilsētā, cik laukos un cik pievērš uzmanību dabas lietām. Bet šis gads ir ļoti dīvains bijis kopumā, tā kā es pie dabas esmu diezgan daudz, tad to var pamanīt tādās daudzās sīkās niansēs, un man prātiņš laikam ir nedaudz par īsu, lai saprastu, vai šīs izmaiņas ir tādas globālās ekoloģiskās izmaiņas un to rezultāts, vai tomēr tāds īpatnējs gads, kas varbūt līdz ar to nedaudz ir, negribas teikt, izrauts no konteksta, bet ir pietiekami interesants un unikāls, jo skaidrs, ka pavasarī bija ļoti pamatīgs un vēls sals, kad viss sāka jau plaukt. Līdz ar to ir nosalušas man arī dārzā pāris jaunās ābelītes, kas tā arī nav pamodušās un kas izskatās būs, kas būs jārau un jāstāda pa jaunam. Vēl pāris kociņi ir aizgājuši bojā, ir milzīga, gribētu tos teikt, 80 gadus veca liepa nokaltusi, kas zaļoja, kuploja,
visus iepriekšējos gadus, un šogad absolūti neviena lapiņa nebija. Un tas tik milzīgam kokam ar tik milzīgu sakņu sistēmu ir kaut kas unikāls. Tad vēl atceramies, ka bija ārkārtīgi sausa vasaras pirmā daļa, un nebija vismaz šajā reģionā lietus faktiski nebija vispār. Un tagad, ko es skatos, tad ir man arī pagalmā milzīgs ozols, arī 100 gadus vecs, tipiskais pieclatnieka ozols, tāds kuplis. Patiesībā ozolam tādam nav jābūt. Tik kuplam, ja tu speciāli viņu, protams, neapgriez un kaut kādā veidā nekop viņu, kad ozols vēl ir mas, jo mums ļoti bieži tie kuplie lielie ozoli ir bērnībā bijuši apgrausti no zaķiem. No ozols ar tomēr tāds taisns un garš, un šis tiešām ir mežonīgi kuplis, tāds uz malām vairāk viss iet un daudz zari. Līdz ar to, protams, kā es teicu, skaisti izskatās un uz pieclatnieku pilnīgi noteikti liekams, bet kas ar to ozolu? Ozolam šogad nav vispār nevienas zīles, toties lapas ir milzīgas, kā grāmatas lapuses. Nu, tik lielas lapas es neesmu redzējis ozolam šim konkrētniekam. Nav tā, ka šis ir īpatnējs ozols un tā katru gadu būtu tāds lapas. Parasti, normāls lapas kā lapas. Šogad tās lapas ir iespaidīgas vienkārši, tā kā no Černobiļas nedaudz. Tas tā nedaudz atslodzēja dabas lapusīte. Bija mums arī latviešu valodas un vēstures lapusīte ar straumēniem. Absolūti nebija meklējis īpaši šo citātu, atvēru faktiski vienā lapusē, un pirmais, ko ieraudzīju, to arī nolasīju šoreiz tā bez liekas meklēšanas. Šajā podcastā, protams, vairāk tomēr par Formulu 1 pāris jautājumu, kas ir jāatbild, kā vienmēr esmu sakrājis parādiņus. Uz jautājumiem pāris neesmu atbildējis, es pēc tam tiem cilvēkiem, kas man ir uzdevuši šos jautājumus, varbūt Twitterī, un tie ir palikuši gaisā karājoties neatbildēt, es viņiem arī cenšos Twitterī piefiksēt, un viņu vārdus varbūt piefiksēt, ietagot laikam, kā latviski ir, aizāķēt viņus, lai viņi pamana, ka šis podcasts ir ierunāts, un ka tajā ir arī atbilde uz viņu varbūt jau mēnesi atpakaļ uzdoto jautājumu. Tā kā es teicu, es ļoti ceru, ka nepazūtie jautājumi kaut kur nebūtībā un lielāko daļu mēģinu savākt. Ir patiesībā pāris sekotāji Twitterī, kas atbild manā vietā uz jautājumiem. Liels paldies viņiem, viņi paši zina, kas viņi ir. Tiešraidē tie jautājumi ir ārkārtīgi daudz un uz tiešraides jautājumiem es arī cenšos pāris ir atbildēt. Protams, ja sacīkas laikā tas notiek tiešraidē, tad ļoti grūto ir izdarīt pāris jautājumu. Arī tādu šodien ir, kas ir no sacīkas, jo tur tomēr novērsties uz Twitteri nav īpaši veselīgi. Var palaist kaut kādas nianses garām. Bet līdz ar to Twitter izskatās tā, ka man ir uzdot veselu rindu jautājumu un es nevienu neesmu atbildējis, bet patiesībā tās atbildes ir bijušas tiešraidē. Tā kā es ceru, ka tik traki nav tomēr gala rezultāta. Vēl viena lieta, ko es gribu atgādināt tiem, kas ir Patreon atbalstītāji šo podcastu, protams, klausās ātrāk nekā visi pārējie pāris dienas iepriekšējā tiek publicēts, un tiem es arī atgādinu, ka joprojām ir iespēja pieteikt savu kandidatūru uz F1 LV podcasta, savukārt pēdējo tiešraides epizodi, kas notiks pēc Abu Dabī uzreiz, un kā jau ierasts, būs 2 stundas gara, un ir iespēja tik klāt studijā, es jau redzēju, ka ir pāris pieteikumi iesūtīti, divas brīvas vietas mēs piedāvājam, un tā kā dodaties uz Patreon lapu, tie, kas ir Patreon atbalstītāji, atsūtiet ziņu ar savu vārdu uzvārdu, par ko jūs fanojat Formulā 1 un kopš kura laika jūs to darat, kā vienmēr. Protams, pēdējā podcastā, noslēdzošā sezonas podcastā, mēs dosim runāt pietiekam daudz arī mūsu viesiem, mūsu līdzstējiem, Patreon atbalstītājiem, F1 līdzstēju kluba biedriem, uzaicinātajiem viesiem, kas no mums būs šoreiz kopā. Izskatās, ka tā studija mums arī ir nedaudz tā kā mazāka, varbūt nekā ietilpīga, nekā iepriekšējos gados, līdz ar to būs 6 viesi, ja nemaldos tagad. Mēs palikām pie 6 viesiem, bet visi pilnīgi noteikti tiks pie vārda, tāpēc arī šī neliela aptauja, par ko fanojat un cik ilgi, lai mēs attiecīgi varētu izdomāt apmēram kādu tēmu, iedot runāt
nebūs tas kā eksāmens, pilnīgi noteikti iedosim ar iepriekš kaut kādu ziņu, par ko tad sagatavoties, tā kā droši tie, kas ir Patreon atbalstītāji, noteikti piesakieties un veiksim tad izlozi. Jau šobrīd ir katrā ziņā vairāk kā divi pietiekušies, tā kā būs jāizlozē mums starp kandidātiem. Labi, ķeramies klāt lietām interesantām, varbūt arī netik. Es gaidu arī komentārus no jums, kas patika un kas nē. Vispirms es laikam sākšu ar pāris lietām, kas man arī palikušas ir neizrunātas arī tiešaidēs. Tas konteksts nedaudz pazuda, līdz ar to man tā savāktā informācija gan galvā, gan uz papīra ir palikusi, un es to šoreiz arī šajā podcastā mēģināšu izrunāt un atstāt. Divas lietas, ko noteikti pārunāsim, ir Alonso. Viena lieta, otra lieta, ko neesmu tā arī sakārtojis, ir meitiņu čempionāts vai sieviešu čempionāts F1 Academy un vispār viņa iespējas Formulā 1 arī un tā tālāk. Tad pavisam īsi var būt par sprintu. Šeit gan tik daudz tika runāts pēdējā sprinta nedēļas nogalē, ka es no tās sākotnējās informācijas gūzmas, kas tiešām bija ļoti daudz man savākt un es biju ļoti daudz sagatavojis. Es diezgan daudz arī esmu jau izrunājis tiešraidēs un arī šajā FNCL podcastā, tā kā varbūt tādu kopējo rezumē. Pavisam īsi pavilksim un kāds varētu izskatīties uz nākamo sezonu. Nu, un tad skatīsimies, kas notiek ar laiku. Šobrīd jau esam 7-8 minūtes norunājis, tā kā man vēl jāatbild uz pietiekam daudz arī jūsu jautājumiem. Tā kā ķeramies klāt. Sākšu ar Alonso. Alonso man iepriekšējā nedēļas nogalē Brazīlijā sagādāja milzīgu prieku. Pilnīgi noteikti viņa sniegums, viņa kvalitāte trasē, kombinācija ar viņa vecumu un briedumu un vispārējo personību, protams, un raksturu. Man ārkārtīgi šobrīd uzrunā, un es ar Jāni arī šo runāju FNCL podcast laikā, viņš teica, Jāni, bija laiks, kad varbūt Alonso nebija tik daudz līdzu, tagad viņš visiem patīk, un šeit tas ļoti piekrītam bija laiks, kad viņš arī cīnījās ar Michaelu Schumacheru, un tas bija tas laiks, kad Michaelam Schumacheram bija daudz fani un tikpat daudz antifani, un Fernando Alonso ļoti līdzīgi bija tikpat daudz fani un tikpat daudz antifani, un kā noteikums bija tas, ka mums daudziem līdzējiem tajā laikā bija varbūt apnicis Schumacher, tā apnikus Schumacher dominanti vairākus gadus, daudzus gadus, 2000. Gadu sākumā, un Fernando Alonso bija tas glābējs no tās dominantes, kas pagriez to čempionātu kājām gaisā un nedaudz tās lietas tur sakratīja, un līdz ar to tajā laikā diezgan daudziem līdzējiem tas nāca kā glābiņš, kā mesaja. Es biju viens no viņiem, es nemaz neliekšos, man arī Schumacher dominanti bija nedaudz apnikusi. Tas ir normāli, arī šobrīd es domāju, ka Max Verstappen dominanti ir daudziem apnikusi pat Verstappen līdzējiem, pat viņa talanta cienītājiem, skaidrs, ka viņam pašam arī gribās tomēr interesantāks cīņas sacīkstēs. Un toreiz Alonso arī kļuva par vienu no maniem mīļākajiem pilotiem, pilnīgi noteikti, un gadu gaitā sekošin viņam līdz bija diezgan sāpīgi, ņemot vairāk, kā viņam veicās pa karjeru, kā viņam gāja, bet tas, kādas īpašības viņš spēja demonstrēt daudzās komandās, kas varbūt nebija tobrīd vadošās komandas, tomēr ne brīdi nelika vilties vai šaubīties par viņa spējām, par viņa talantu. Un šobrīd tas viss ir uzskatām redzams un jaunai paudzei. Es jau šokad kaut kad teicu patiesībā, ka jaunai paudzei Fernando Alonso varbūt ir tāds atklājums jaunai līdztei paudzei šajā gadījumā domāju. Bet patiesībā mēs jau ļoti, ļoti sen zinām, uz ko ir spējīgs Alonso, un dodiet tikai viņam īsto mašīnu, un viņš vēlnu parādīs visiem. Bet vecums, jā, tagad tā lieta, par ko es patiesībā gribēju pārnāt, ir vecums, un 40 pāri gadi, 42 gadi, nu, tas ir diezgan solīds vecums jebkuram sportistam profesionālā top līmenī. Tas, principā, ir veterāna vecums daudzos sporta veidos, kur tu jau vairs profesionālā līmenī nespēji augstākajā līmenī startēt, spēlēt, sacensties tā tālāk, tā joprojām, lai kāds sporta veids būtu pārēj, kā es teicu, tādā veterāna līmenī. Nu, Formulā 1 tāda veterāna kategorijas mums nav, bet mums ir pāris veterāna vecuma piloti un Hamilton. Arī mēs faktiski tūlīt pie tādiem varam pieskaitīt, pirms tam tāds bija Kimi Raikkonens, bet ar Alonso šo
lielisko sniegumu. Es arī ilgi domāju, kas tad ir tam par iemeslu un kā tad ir ar tām fizioloģiskajām īpatnībām, kas nāk ar vecumu un kas mainās ar vecumu un cik tas ļoti ietekmē mūsu visus, cik tas ļoti ietekmē Alonso vai neietekmē attiecīgi. Šeit tomēr jāņem vērā, ka cilvēku arī anatomija nedaudz, nu anatomija pēc būtības nevar būt atšķirīga lielā mērā, tā ir vienāda, bet šīs īpatnības un īpašības ir nedaudz atšķirības, kā atšķirīgs kā cilvēks novecojot reaģē uz vairākiem procesiem un man liekas, ka Alonso šajā ziņā ir nedaudz īpatnēs, tas nenozīmē, ka viņš ir unikāls tikai tāpēc, jo ir viena cita lieta, kas viņa notur tajā līmenī, kas manuprāt ir krietni svarīgāk, bet skaidrs, ka bez fiziskās šeit neiztikt un ņemot vērā kādu pārbaudījumu izciet šogad Formula 1 piloti karstākajā sezonas sacīkstē un smagākajā, un Alonso tur nekrit ārā no kopējās ainas, tad skaidrs, ka ar fizisko viņam viss ir kārtībā. Tā viena lieta, kas traucēt varētu vecākiem pilotiem, ir reakcijas trūkums. Bet reakcija kā tāda, Formulā 1, tas arī ļoti īpatnēja lieta, par šo ir vairāk pētījumu bijušas speciāli pameklēju, un tad es atcerējos, ka Ross Browns savuliek savā grāmatā par šo stāstīju, un es speciāli atradu šo citātiņu, es jums to arī izstāstīšu, tā, man liekas, ir nenormāli interesanta lieta par reakcijas ātrumu. Tad lūk, par reakcijas ātrumu, kur tas ir vajadzīgs Formulā 1, principā tas visvairāk būtu vajadzīgs tajā mirklī, kad pilots veic lidojošo apli kvalifikācijā, tad tā reakcija kā tāda ir varbūt akūtāk nepieciešama, un Alonso gadījumā viņš kvalifikācijas lielmeistars nav bijis nekad savā karjerā. Viņš nav bijis arī lietus meistars nekad savā karjerā. Nevar teikt, ka viņš tādā vienā elementā ir kaut kur izcils. Es teiktu, ka viņš ir tuvu izcilībai absolūti visos elementos. Nav viņam absolūti nekādas vājās vietas, bet nevar teikt, ka viņam viens elements ir izteikti pārāks par pārējiem. Vienīgā lieta, kur varbūt viņš atšķiras no daudziem citiem pilotiem, ir tas, ka viņš ir kā hameleons ļoti spējīgs pielāgoties apkārtējai vidē šajā gadījumā jebkāda veida formulē. Un tā ir tā lieta, kas viņu izceļ par visiem pārējiem, jo visos citos elementos uzskaitiet, kādus gribat, viņš ir pašā augstākajā līmenī, varbūt ne gluži tur kā citplanētieks, mēs varam teikt, jebkurā, bet visur viņam tas līmenis ir ļoti augsts, stabili, konstanti augsts līmenis visos rādītājos. Par šo pielāgošanos spēju tas vēlreiz pierādījās, es jau kā piemēru vienmēr saku arī šo McLaren laiku, Alonso otro McLaren laiku, kad ar Honda bija šī izgāšanās, varam teikt, un viņa komandas biedrs bija Stoffels van Dūrns, tad tā mašīna bija pilnīgs vanskars, pilnīgi noteikti, un nebraucama miskaste, un Alonso arī ar viņu mocījās, bet tādam pilotam, kas ir pietiekami labs, taču ar mazu pieredzi un nav top līmeņa pilots, kā bija Stoffels van Dūrns, tā mašīna bija nāves spriedums. Nu, viņš ar viņu neko nespēja izdarīt, un tas bija objektīvi, tas nebija tā, ka tur vainīgs ir Stoffels van Dūrns, pilnīgi noteikti nē. Un viņš ir līdz ar to viņu tā arī nespēja neko izdarīt, taču Alonso ar savām šīm pielāgošanās spējām spēja vismaz kaut ko izcelt no tās mašīnas, un tajā brīdī viņš savu pārsvaru pār savu komandas biedru uztaisīja ļoti lielu un likās, ka Stoffels van Dūrns ir nekāds, ka viņš ir caurkritējs un nav pelnījis būt Formulā 1, un viņš arī nav bijis vairāk Formulā 1. Bet patiesībā mums tā lieta bija jāpagriež otrādāk, bija jāskatās nevis uz Stoffel van Dūrn, bet bija jāskatās uz Fernando Alonso, ka viņš spēja ar to mašīnu pabraukt ātrāk, nekā tā mašīna ir pelnījusi ar viņu pabraukt. Tieši tas pats mums bija pāris posmos šogad Aston Martin, kad viņi mocījās ar regulējumiem, kad bija pamainīti aerodinamiskie uzlabojumi, pielāgojumi jaunajiem modelim, tie vēl nestrādāja, tie nebija noregulēti, un tā mašīna, es negribu teikt, bija nebraucama, bet pilnīgi noteikti viņa bija pazudusi nedaudz, apmaldījusies savos regulējumos un nebija piejaucēta, teiksim tā. Un tajā brīdī atcerieties, kas bija ar Lansu Strolu. Viņš arī bija nekurienē, bet nekurienē attiecībā pret Alonso. Alonso bija tālu viņam priekšā salīdzinoši. Savukārt pēdējā posmā, kur kā Aston Martin teica, viņi atraduši bāzes regulējumus un ielikuši tādu ļoti labu bāzi, beidzot ir ar tiem jauniem regulējumiem. Mēs redzējām, kur bija Stoffels van Dūrns. Es atnoju Stoffels van Dūrns. Lans Strols. Lans Strols bija
sekundes, cik tur aplīja aiz Alonso, tur pat piektajā pozīcijā, faktiski mēs viņam neko nevarējām pārmest, kā otrajam pilotam tieši tur viņam ir arī jābūt. Un tajā mirklī tā Alonso, tas Alonso pārsvars pār komandas biedru vairs nav tik liels, tikai kā es teicu, kur tas lielākais pārsvars nāk, ir tas, ka viņš spēja adaptēties arī pie pilnīgi nebraucamām mašīnām, līdz ar to arī pie jauniem izaicinājumiem, trasē, pie mainīgiem apstākļiem, tā tālāk joprojām, tā viņa spēja adaptēties, tas ir tas unikālais. Bet atpakaļ pie reakcijas laika, šī ir interesanta lieta, liekas, ka reakcija ir ļoti, ļoti svarīga Formulā 1, un skaidrs, ka tā arī ir, bet tā pilnīgi noteikti nav izšķirošā lieta, un šeit tas piemērs, pa ko es teicu, no Rosa Brauna. Viņš savulaik bija eksperimentējis ar reakcijas laiku, un tieši kad laikā, kad viņš strādāja Ferrari komandā, kad viņam bija Michael Schumachers un Rubens Barrichello vienībā, un viņš bija testējis reakcijas laiku uz speciālam testiem, un viņi bija strādājuši ne tikai ar pilotiem, bet arī ar komandas darbiniekiem, pats savu laiku arī bija pārbaudījis, un Michael Schumachera reakcijas laiks, nu diezgan daudz tie piemēri laikam tika vai eksperimenti tika aizvadīti, tas reakcijas bija laiks, bija pilnīgi normāla cilvēka reakcijas laiks ar neko neatšķīrās no tā paša, kā viņš, Ross Brown teica, viņš bija manā līmenī. Savukārt Rubens Barrichello bija ātrāks, viņam bija ātrāks reakcijas laiks, pilnīgi noteikti viņš atšķīrās no visiem pāriem, no normāliem cilvēkiem, ja tā varam teikt. Lai gan ir zināms, ka pašam Rubenam Barrichello savulaik bija problēmas ar startiem vēl pirms Formulas 1, kad viņa komanda arī startēja, tagad es neatceros kādā F3 čempionātā, un viņam bija ļoti slikts starts salīdzinot ar viņa komandas biedru Žene, un abi arī tika aizvesti testēt reakcijas laiku un mācīties starta procedūras, un Rubens Barrichello bija zaudētājos nepārtraukti attiecībā pret Žene, un šajā ziņā nevar teikt, ka Rubens Barrichello bija kaut kas unikāls, tas reakcijas laiks viņam bija labs, bet pilnīgi noteikti ne tu, ne labākais kāds var būt, un tā tad Michaelam Schumacheram bija vēl sliktāks reakcijas laiks, un tas nozīmē, ka tam nav tieša korelācija starp pilota spējām, starp šo reakcijas laiku un pilotu spējām, jo nu, mēs visi zinām, ko Michaels Schumachers ir izdīt. Un kur ir tas skaidrojums? Tas skaidrojums ir tāds, ka lai brauktu ātri ar mašīnu vai sacīkšu mašīnu, tas nenozīmē ātri reaģēt uz to, ko tā dara, bet tev ir jābūt sajūtai, ko tā gatavojas darīt. Jo tajā brīdī, kad tu tikai reaģēsi uz to, ko viņa dara, tas būs par vēlu un sacīkšu mašīnai ar to ir par maz. Labai reakcijai, teiksim, uz ielas ir lielāka nozīme nekā sacīkšu mašīnā. Jo nevienam nebūs tik laba reakcija, lai reaģētu un pilnīgi noķertu visas avārijas, visas saslīdēšanas. Mēs redzam, ka piloti to spēj izdarīt, bet tā faktiski ir netik ļoti kā tīrā reakcija, bet faktiski paredzēšana uz to, ko tā mašīna darīs konkrētajā brīdī, paredzēšana, ka tā saķera konkrētajā mirklī pie konkrētā ātruma šajā līkumā pazudīs un būs jārēģē vai ir jārēģē. Tā kā Tas ir tāds neliels, es teiktu, varbūt nevaram mēs to uztvert tā pilnīgi oficiāli pārbaudītu faktu, jo daudz mums laikam piemēri nav tam, bet pilnīgi noteikti tas, ka reakcijas laiks samazinās uz vecumu, nenozīmē, ka pilots kļūst konkurēt nespējīgs. Un kā jūs teicu, šeit fizioloģiskās atšķirības ir daudz un dažādas, kā nu kuram cilvēkam citam varbūt redze nedaudz pasliktinās uz 40 gadiem, tas ir normāli muskuļu reakcija, nevis tā kā reakcija, uz ko tu redzi, bet jau pēc tam nākamais reakcijas solis, ko smadzene tev padod, kas ir jādara, un tātad šis muskuļu reakcijas laiks iespējams samazinās. Tā kā, protams, tur visādi ir iemesli, kas varētu padarīt pilotu lēnāku uz vecumu, bet pagaidām Alonso tas nav parādījies, un kā jūs teicu, tad šeit ir cits nedaudz iemesls, manuprāt, tam visam, un tas ir galvā šoreiz, nevis muskuļos, nevis ķermenī, bet galvā, un tajā vecumā, kad tev ir 40 gadi, skaidrs, ka tu uz dzīvi skaties nedaudz savādāk, tu skaties uz savu darbu, savu ikdienu, savu atpūtu, uz ģimeni, uz pilnīgi visu dzīvi skaties savādāk. Jaunībā tev ir ļoti liels jaunības maksimālisms, kur tu ej
Tu ieej kādā lietā, un ja tev ir tāds raksturs, ka tu gribi visu līdz galam, tad tu arī strādā. Tu 24 stundas diennaktī ap to vien dzīvo. Savā ziņā profesionāli sportisti ir arī, kā jau es daudz esmu teicis, ir egoisti, un viņi pakļauj visu savu dzīvi, līdz ar to arī viņu partneriem bieži ir jāpakļaujas, un šai dzīvē jābūt pakārtotai profesionālam sportam. Un skaidrs, ka tāda motivācijas līmeni ilgi noturēt ir ļoti, ļoti grūti, un Alonso šobrīd nu, nav tāda izteikta dzīves partneri, nav sieva, nav bērni. Pilnīgi noteikti daļai tas ir saistīts ar to, ka viņa dzīve grozās joprojām Formula 1, un viņš ir spējis saglabāt šo motivāciju, un tas ir tas, kas atšķir viņu no daudziem citiem, jo no mums normāliem cilvēkiem, nu skaidrs, ka tu strādā tādā intensitātē kopš agra vecuma, kopš bērnības faktiski, ka tu sacīksti treniņi, sevis uzlabošana nepārtrauktu, strādā, un skaidrs, 40 gados kaut kādā brīdī tu gribi atvilkt elpu. Tas, ka viņš ir spējis saglabāt šo motivācijas līmeni, cīnīties ar jauniem, ļoti motivētiem, izsalkušiem pilotiem joprojām un ierādīt viņiem vietu, tas ir tas, kas atšķir viņu no citiem pilotiem, un tas ir tas, kas atšķir arī Lewis Hamilton, joprojām no citiem pilotiem, tieši šī sava iekšējā motivācija, ne tik ļoti tas fiziskais, jo attiecībā par to, ka piloti lielā vecumā vai pār 40 gadiem ir labi startējuši Formula 1 čempionātā, tādu piemēru mums ir daudz, tas pats Nigels Mansells pēc 40 gadiem vēl pole position spēja izcīnīt, tagad man liekas tā bija Adelaide, kur Schumacheris tobrīd bija labākajos savos gados, jaunības gados vēl, un izsaltis, teiksim tā, un Nigels Mansells bija ātrāk, nu, protams, iepriekš jau tādu piemēru vispār ļoti daudz, tas pats Juans Manuels Fangio, nu, atceramies, vēl 50 gados faktiski bija augsts līmeņu pilots, tā kā ja šajā ziņā tīri vecums, tīri kā skaitlis, to tiešām neko nenozīmē, un tāpēc Alonso arī, es domāju, ka nedaudz kaitina viņam visi šie entākie jautājumi, jo nu, jūs redzat, ko viņš spēj izdarīt. Tā kā beigsim dziedāt, laikam beigšu dziedāt slavas dziesmas Fernando Alonso, liksim šo tēmu nost. Ķeršos pie nākamās tēmas, un tā būs šoreiz F1 Academy tēma, tātad par meitenēm un dāmām autosportā. Šī ir tāda kutelīga tēma, un es ik pa brīdim esmu atlicis to malā, nolicis šīs tēmas apspriešanu un runāšanu, jo mūsdienu sniegpārsliņu laikā var, sniegpārsliņu laikmetā var kādu apbižot, un iebraukt auzās ar pārāk skarbiem komentāriem, pilnīgi noteikti. Un kā ir teicis Ricky Gervais, tad visiem ir tiesības apbižoties. Tas ir pilnīgi normāli. Apbižojieties. Tas ir cilvēka dabā. Bet nebūs jau nemaz tik traki patiesībā. Es nesaprotu, no kuras puses tagad ķerties klāt tam sāpīgajiem jautājumam, lieliem jautājumam. Ķeršos laikam pēc tādas loģiskās secības ar F1 Academy, Suzy Wolf, tur ir sieviešu čempionāta šobrīd organizatori, un tas, kā viņa, es arī daudz tagad lasīju tos uzstādījums šim čempionātam, ko viņa pati par to stāsta, un kā viņa pati ir to pagriezusi, neaizmirstam Toto Wolf sievu, kā viņa pati to pagriezusi, tad šis čempionāts faktiski izšķirs vai sievietēm autosportā augstākajā līmenī būt vai nebūt. Tātad tas ir tik izšķiroši. Vai tas ir tik traki? Es nezinu, bet es pilnīgi skaidrs, ka viņa ļoti grib, lai šis čempionāts izdotos. Ir šobrīd pierunāts arī visas komandas piedalīties, bet cik ir dzirdēts nedaudz no aizkulisēm. Es ar vienu kolēģi runāju, un viņš negribēja gan teikt, kurš komandas vadītājs tas bija, un man arī šajā gadījumā tam nav pat tik liela nozīme, bet nav gluži arī, ka visi komandu vadītāji gluži tic šim projektam, bet skaidrs, ka mīļā miera labad un arī lielā mērā tāda politkorektuma labad ir savu svētību devuši visas komandas, piekritu šajā projektā iesaistīties,
Vai tas izdosies vai nē, rādīs laiks, un te jau, protams, arī tai pašai Suzie, Wolfai un visiem pārējiem ir cītīgi jāstrādā, lai tas izdotos un varbūt pierādītu, ka tomēr tam tas ir dzīvotspējīgs, jo kur ir tā problēma šobrīd, atcerēsimies, pirms pāris gadiem bija tāds čempionāts V sērijas, un tas nomira dabiskā nāvēja un nespēja izdzīvot finansiāli apsvērumu dēļ. Šobrīd tās Formula 1 komandas aizmugure dod vismaz pirmajos gados kaut kādu pamatus, kā būvēt tālāk, un skaidrs, ka līdz ar to ir popularitāte, ja ir Formula 1 komanda aiz muguras lielāka popularitāte, tagad būs viens čempionāts arī visi posmi būs reizē ar Formula 1 čempionāta posmiem, līdz ar to skatītāji tribīnēs būs tie paši, nu, ja viņi neaizies prom, tur dzert alu tikmēr vai vienalga, tātad būs arī šīs tiešraides tiks nodrošinātas, tā kā tas viss pamats, lai tas attīstītos ir, bet skaidrs, ka tam čempionātam būs jānostājas uz savām kājām, un te ir tā lielās bažas, ka tajā brīdī, ka viņam jānostājas uz savām kājām, es domāju, tieši finansiālā ziņā jau pagaidām to dotē lielā mērā Formula 1 kā čempionāts. Šis sērijas kaut kas līdzīgs modelis starp citu NBA un VNBA, tā tad sieviešu NBA, kur vīriešu NBA ir jādotē sieviešu čempionāts. Nu, protams, mēs te nevaram vilkt vienādības zīmes, es nezinu tik sīk par NBA, bet skaidrs, ka šobrīd ir tā dotācija jānāk no vīriešu čempionāta puses. Un es pat piekrītu, ka tā ir jābūt. Es nesaku, ka tā nav jābūt, taču tas ir līdz zināmai robežai, līdz tas čempionāts nostājas uz kājām, un tad jāskatās, tas bērns tad ir jāmet tai baseinā un jāskatās, vai nu viņš peld, vai nu viņš slīkst, jo vienā mirklī tam ir jānotiek. Un otra lieta, kas man nedaudz samulsināja arī par šo čempionātu un par šiem mērķiem, ir tas, ka manuprāt tā lieta, ko šis čempionāts pilda, vai tas mērķis, ko šis čempionāts pilda, nav precīzi nodefinēts, un skaidrs, ka visa publika šeit kaut ko šķērsām gaida no šī čempionāta. Šī publika gaida nākamo Formula 1 pilotu dāmu. Manuprāt, šis čempionāts ir ļoti, ļoti, ļoti tālu no tā, lai kaut ko tādu nodrošinātu. Pirmkārt, neaizmirstam, ka viņas brauc ar F4 līmeņu mašīnām. Tātad tas ir pirmais līmenis pēc kartinga. F4 tas pats nav F3 par F2 nerunājot. Tas pat nav Freka čempionāts, kas starp citu Freka čempionātā tagad šo Formula 1 akadēmiju uzvarētāju čempionu. Startēs Marta Garcia šī gada čempionāta Freka, nu par to nedaudz vēlāk, bet tas ir pirmais solis, un skaidrs, ka tas ir ļoti, ļoti, būsim godīgi, vēl zemes līmenis, un tas ceļš tālējams. Līdz ar to, manuprāt, tas, ka tagad F1 akadēmija ir vienā nedēļas nogalē kopā ar Formula 1, kad aizmugurē ir Formula 1 komandas, ka krāsas tur ir Formula 1, ka visi ažiotāži, ka visi uzmanība ir tur. Tas ir jāizmanto nevis, lai šīs dāmas bīdītu uz F1 mākslīgi, kas nekad nestrādās, bet tieši pretējā virzienā, lai tu tā meitenītēm daudzajām, kas skatās televīzijā to visu, lai viņām iedotu iedvesmu iet braukt ar kartingu. Tas pirmais solis. Lai mums tajā top 100 labāko kartingistu sarakstā, kas bija no pats ar citu čempionāts, kur startēja arī Tomas Štolcermanis, nebūtu nevis 5 meitenes tajā simtniekā, nu, bija tur meitenes un ļoti talentīgas meitenes, starp citu no Slovākijas, tur interesanti, redzēsim, kā tur ies, bet labi, ne par to ir, un lai tur nebūtu nevis 5, bet tur būtu 20, piektā daļa, teiksim, tad jau mēs varētu kaut ko sākt runāt, ka tas apjoms šobrīd tām meitenēm kartingā pietiekami augsta līmeņa meitenēm talantiem kartingā ir tik liels, ka mēs jau varam sākt izvēlēties jau tiešām no kaut kā. Nevis mēs izvēlamies no 4 un skaidrs, ka no viņām līdz, ja arī kāds tiek līdz F4, tad varbūt 1 un līdz F3 neviena jau vairs. Bet ja mēs sākam izvēlēties no 20, tad 5 no viņām tiek F4, 3 no viņām tiek F3, 1 tiek Formula 2. Un tad jau, jā, tas jau ir kaut kas jau. Tā kā skaidrs, ka nu, šeit puišiem ir tāda dabiska priekšrocība, ka mums ir 100 puiši un 5 meitenes no kā izvēlēties kartinga līmenī. Tā kā tas ir jāaudzē šobrīd ar šo čempionātu, ka tā vienkārši interese no meitenēm, lai vairāk iet to darīt. Ja viņa var, es arī to varu. Kāpēc ne? Tajā pirmajā līmenī tur, manuprāt, milzīgas atšķirības meitenes puiši, tur kā kurš nobries tajā vecumā, tur tā nav. Par Formulu 1 gan es teiktu, ka nedaudz tā situācija ir atšķirīga, bet kā jūs teicu, neliekam lūdzu par pašmērķi izaudzināt Formulu 1 pilotu.
Tas varbūt var kā lozungs būt, lai es nezinu, piemānītu kādu skatītāju barus, bet patiesība ir diezgan tālu no tā. Un es paskaidrošu, kāpēc. Šeit ir... Es domāju, ka tam mērķim jābūt tiešām, ka tajā autosportā kopumā tās sievietes ir vairāk vienkārši. Tam ir jābūt tam pašmērķim, kā es teicu, caur to, ka tās meitenes iet uz kartingu. Labi, viņas aiziet līdz kartingu kaut kādam līmenim, saprot, ka priekš manis viss beidzēs, bet man tā interese par šo lietu ir, kāpēc viņa nevar būt mehāniķis. Mūsu formulā viens ir daudz pietiekami, nu jau mehāniķi. Kāpēc es nevaru būt stratēģis kādā komandā? Mūsu formulā viens ir lieliski stratēģi dāmas. Tā kā tur ir daudz piemēru. Turklāt, Formula 1 nav vienīgais čempionāts, kur varētu strādāt. Ir ļoti liela industrija Eiropā, visi šie čempionāti, kur var līdz ar to arī meitenes dāmas iet, darboties ne tikai kā piloti vec čempionātā, tai pašā Le Mansā startēt izturības sacīkstēs, salona auto sacīkstēs, bet arī par mehāniķiem gal galā, ja mums ir vienlīdzība, tad protams, meitenes arī to ir gatavs darīt un grib darīt. Un tā tālāk tā joprojām. Protams, vēsturiskais efekts tur visam nāklāt, un vēsturiski tomēr puiši ir vairāk orientēti uz šīm lietām, kur vairāk ar dzelžiem jāņemās, un skaidrs, ka puiši vienkārši vīrieši vienkārši ir orientēti vairāk uz lietām, un meitenes vairāk uz cilvēkiem, jo tas ir dabiski izveidojies laika gaitā, kad sievietes vairāk ir ārsti un vienmēr un skolotāji, kuri darbs, teiksim, vai apkalpojošā sfēra, kuri darbs ar cilvēkiem, un vīrieši vairāk vienmēr ir mehāniķi, santehniķi, tā tālāk, tā, protams, kur ir darbs ar lietām, ar mehānismiem, tā tālāk. Tā. Līdz ar to tas jau tikai dabiski to tā atlasi veids. Bet labi, ne tajā arī gribu līst. Kā jūs teicat par Formula 1 pilotiem, kur ir tā lieta, kas man to skepsi uzdzen, ka nebūs mums tuvākā laikā sieviete Formula 1 pilots? Un tas bija iepriekš iespējams, bet šobrīd tā Formula 1 ir tik augstā līmenī nokļuvusi un tik ļoti niansēta kļuvusi, ka tās nianses būs svarīgas. Varbūt tās nianses pirms gadiem 30, vēl jau vairāk 50 nebija tik ļoti svarīgas. Lai gan arī skaidrs, ka bija, un tad bija fiziski varbūt vēl tas smagāk nekā tagad, un skaidrs, ka ierobežojumi bija, bet šobrīd tie 20 piloti, kas ir labākie piloti pasaulē, teorētiski tā būtu jābūt. Vai tā ir, vai tā nav, mēs atkal varam strīdēties, bet teorētiski tam tā būtu jābūt. Šobrīd es neredzu starp viņiem vietu sievietei, tikai tāpēc, ka tās nianses ir tik ļoti svarīgas. Kā es nu pat teicu par Fernando Alonso, ja pat kaut nedaudz viņam nebūs tā motivācija un sevis dzīšana uz priekšu, nu viņš zaudēs to desmitdaļu, un tā desmitdaļa šobrīd formulā nozīmē, ka tu nokrīti momentā no 5. Uz 15. Vietu. Un meitenei šīs nianses, diemžēl, būs fiziskās, un tā jau ir anatomija, un tur to neviens nav izmainījis. Joprojām noturība pret stresu vīriešiem ir augstāka nekā meitenēm. Protams, šo var uztrenēt un iemācīt, bet anatomijas lietas nevar izmainīt vīriešu kauli, hormoni visi, muskuļi ir blīvāki, tas pats reakcijas laiks, starp citu, ir ātrāks vīriešiem, un par reakciju jau es runāju, cik tā ir svarīga vai maz svarīga beigās, tā kā to mēs varam nelikt, bet arī kustības laiks un kustības ātrums un zibenīgums ir ātrāks puišiem, un ja mēs varbūt to vēl nejūtam kaut kādā zemākā līmenī, lai gan kartings tur arī ir nenormāls nianses, tur vispār iet desmitdaļās, simtdaļās viss, tā kā. Arī svarīgi, protams, ir, kā jūs teicat, tad Formula 1 tas būs svarīgi, nu, un tad pieliekam klāt visu kopējo izturību tam visam un atceramies, kas notika, kā es teicu, šajā Katarā ar to trako sacīksti, un tad iedomājamies, ka tur būtu bijusi arī dāma un meitene klāt mums Formula 1 sacīkstē. Puiši nespēja to izturēt, kas ir trenēt, kas uz to ir visu gājuši, visu dzīvi. Un man ļoti negribas tomēr, lai mēs skatītos uz šo meiteni citādi, kas ir Formulā 1 iedomājums, ka mums tagad ir Formulā 1 dāma, sieviete, meitene vienalga, ka mēs skatītos uz viņu citādi. Man pašam to būtu grūti salaust, es vienmēr dāmai mēģinu atvert durvis, kad viņi ietiekšā, nu, pret sievieti ir jāizturas kā pret sievieti, tas visiem mums ir ieaudzināts un tas visiem ir skaidrs, un man ļoti negribas, ka mēs mēģinām dabūt vienlīdzību Formulā 1 un tomēr skatāmies uz to meiteni un uz to dāmu nedaudz tā, it kā mums viņai joprojām jāpadod roka. Tas nenāks nevienam par labu, pilnīgi noteikti, un kā jūs teicu, šī Katars smagā sacīkste, iedomājamies, ka būtu bijusi dāma mūsu Formulā 1 vai
FIA reakcija nebūtu bijusi asāka līdz ar to, vai nebūtu jāpārtrauc sacīksti. Un neviens jau skaļi neteik, ka tas ir dēļ dāmas, dēļ vienīgās meitenes. Šoreiz FIA atstāja to visu Džeku ziņā. Jūs esat profesionāli sportisti, tiekat ar to galā. Nu, es nezinu, protams, un otra lieta vēl, kas pilnīgi noteikti, kas ir jāpasaka, tad mums ir vajadzīgi, ja mums ir Formulā 1 dāma un sieviete, tad viņi ir vajadzīgi ļoti laba. Ļoti labā līmenī, nesliktāka par to, tiem pārējiem 19, tas ir absolūts minimums, tas ir absolūts minimums, nesliktāk. Nevis tāpēc, ka viņi ir meitene, viņi ir Formulā 1, bet tāpēc, ka viņi ir labs pilots, ka viņi ir top 20 pasaules pilots. Un ja tā nav, tad tas radīs tikai sliktu atsitienu. Ja viņi būs 2-3 sekundes lēnāk aplī par visiem pārējiem un viņi būs Formulā 1, tas uz daudz gadiem atmetīs atpakaļ meiteņu iespēju iekļūšanu Formulā 1. Līdz ar to, kā es teicu, manuprāt, tuvākā pārskatāmā nākotnē es neredzu iespēju, ka būs sieviete, meitene, dāma Formulā 1. Protams, vienmēr var piedzimt kāds vienradzis un kaut ko izdarīt unikālu, un to mēs arī gaidam un ceram, bet lai mēs to vienradzi atrastu, tad, kā es teicu, ir jāstrādā nevis uz augšu, bet uz aizmuguru, uz apakšu, uz leju, tātad uz tām masām, uz tām daudzajām meitenēm. Varbūt ar viņām ir vienradzis, bet tas vienradzis nav ticis pie iespējas, tas vienradzis ir kļūst par skolotāju, kas arī ir labi, kas ir lieliski un fantastiski, bet varbūt bija jāiet par Formula 1 pilotu. Tā kā tur ir tā lieta, uz turieni jāstrādā, un tad varbūt mums ir iespēja izfiltrēt šobrīd, kā es teicu, nu, tas ir maz iespēja. Un es skatījos arī šo pēdējo posmu F1 Academy, ko rādīja mums kopā Amerikas posmā, tas bija, ko rādīja kopā ar Formula 1 translācijām, un man visu laiku gribējās ielikt kādu no F4 formulā, kādu no Tomaša Štolcermana, piemēram, Tomaša Štolcermana, kurš arī ir uzbraucis pāris testus ar F4, ielikt viņu arī šajā sacīkstē, un cik būtu nenormāli interesanti paskatīties un salīdzināt, un es tiešām nezinu, kāds ir rezultāts, tur var tikai nojaust spekulēt un tā tālāk, bet tas būtu ļoti interesanti paskatīties, un tad mēs redzētu to patieso ātrumu, teiksim, kas tajā brīdī ir tām meiteniem. Šobrīd, kamēr viņas brauc savā starpā, tur tās sacīkstes pietiekami interesants, bet mēs nevaram novērtēt, kāds ir viņu līmenis. Mēs absolūti to nevaram. Mēs viņus savā starpā viņus salīdzinām, bet tagad uz nākamo sezonu, es jau teicu, Marta Garcia būs Frek čempionātā, tur gan F1 Academy diezgan cītīgi seko līdzi. Viņi pirmkārt ir ielikuši labākajā komandā, Prema ir pilns finansiālais atbalsts uz nākamo sezonu, un ne tikai tur tātad, nu tā, manuprāt, ir tomēr laba lieta, bet viņai būs pilns, nu gluži it kā viņš šobrīd ir F1 Academy paspārnē joprojām, jo viņai būs pilns treneru atbalsts, padomu devēji, vispārējais, tikai jārāda sniegums. Tur jau būs grūti, pilnīgi noteikti Frek čempionāts ir ļoti sarežģīts, es teiku, ka Frek tā ir cita tēma, un es negribu pagaidām tajā līst, jo skatos uz 40 minūtes, es norunāju, es divas tēmas, neesmu izcilājis līdz galam ārprāts, bet Frek čempionāts, jeb Formula Regional European Championship, šī abreviatūra tulkojās, atšifrējās, šobrīd sāk kāpt uz papēžiem FIA Formula 3 čempionātam, un mēs redzam, ka daudz piemēri, ka arī Formula 1 komandas izvēlas savus jaunos spilgtos talantus pēc F4 ielikt šajā Frek čempionātā, un tad pat taisnos Formula 2 izlaist šo F3 soli. Tā kā te arī, nu, tas tāds dabiski atlas arī šiem čempionātiem, protams, Formula 1 vai FIA gribēja tur uzbūvēt savu piramīdu, bet tas viss dabiski lēnām noslāņojas un nostājas savās vietās, un ļoti iespējams tur atkal būs kaut kādas izmaiņas tajā hierarhijā visā, bet Frek čempionāts ir tāds dabiskais pēctecis arī visiem šiem Formula Renault čempionātiem, kas savulaik pēc tam bija Alpīna, arī tagad man liekas tas Alpīna joprojām piekabināts, tai nosaukumā kaut kur klāt oficiāli vismaz skaitās. Formula Renault savulaik bija ļoti spēcīga čempionāta, un Formula Renault 3,5 litra sērijas faktiski ražoja izeju materiālu Formula 1 čempionātam. Čempioni vēlāk ļoti augstu kotējās arī Formula 1. Ja tā kā redzēsim, kā ies dāmai, kā ies Martai Garcijai, kā šis čempionāts attīstīsies, bet kā jau tā pavisam īsi rezumē, kā jau es teicu, tad manuprāt jāskatās uz leju, jāstās uz kartingu, uz
masas jātais, šobrīd meiteņu masas jātais kartingā, un tad jau varbūt mēs pie tā vienreģi kaut kur tiksim arī tajā līmenī, un tad skatīsimies, kas notiek tālāk. Šobrīd uz augšu skatīties ar kādām šīm meitenēm, es domāju, ir diezgan bezcerīgi. Labi, izskatās, ka pāris tādas nebūtiskākās tēmas man jāizlaiž, ķersimies pie jautājumiem. Tās lietas, ko es gribēju tomēr sakārtot, bija jautājumi. Viens interesants jautājums, ko es noliku malā, jo jautājums ļoti apjomīgs bija arī vienā tiešraidē, ja nemaldos uz beigām, līdz ar to arī sapratu, ka nepaspēšu izstāstīt. Elgars to prasī, es arī viņu ietegošu pie Twitterī, pie šī podcasta, ka viņš būs publiski pieejams jau visiem, ne tikai Patreon biedriem, lai viņš arī šo atbildu uz viņu jautājumu var noklausīties, un jautājums ir par bateriju, par tāda tehniska lieta būs šoreiz, tiem, kam nepatīk tehniskas lietas jāpārtina, nezinu, kāds 10 minūtes varbūt tik daudz nevajadzēs. Tātad šoreiz par bateriju jautājums bija, vai vari pastāstīt par bateriju nedaudz vairāk, cik liela priekšrocība to izmantojo, cik ātri tā reģenerējas un cik bieži to var izmantot? Laikam, jāsaka, uzreiz neesmu tā baigi sīki un smalki par šo lietu stāstījis iepriekš un salicis visu par plauktiņiem, tad tāds pavisam īsts ekskurs kopumā par to, kā tad strādā mūsdienu reģenerācijas sistēma, vēl jau vairāk tāpēc, ka mums tieši šis elements nedaudz mainīsies jaunajā dzinē ērā, tad mēs vismaz varam uz atvadām sakārtot lietas un salikt par plauktiņiem, kā tas viss strādā. Tātad šobrīd Formula 1 izmanto pirmkārt jau MGU, K, jeb motor generator unit, tātad tā tas atšifrējas, kinetika, tātad šis K ir K, tātad kinetika, tas ir pirmais no elementiem, reģenerācijas elementiem, kas faktiski ir elektromotors, viņa abi ir faktiski pēc būtības, pēc tehniskās definīcijas elektromotori, šis kinetika, elektromotors ir pievienots kloķvārpstai, un to faktiski izmanto kā ģeneratoru. Tas arī strādā, lai samazinātu ātrumu ar dzinēju bremzēšanu, un šo kinētisko enerģiju tas pārvērš elektrībā un uzlādē bateriju. Tā pavisam ļoti vienkārši to var skaidrot. Kā motors nākamajā stadijā tas izmanto šo elektrību un dod jau attiecīgi papildus jaudu atpakaļ pātrinājuma brīdī. Tas limits arī, par ko prasīja Elgars, ir 33 sekundes uz apli. Var tikt izmantots. Ir otrs arī ģenerators, kas ir MGU-H, tātad heat, jeb karstums. Tā ir nedaudz sarežģītāka sistēma pēc uzbūves, un to starp citus atceros ļoti ilgi mocīja un nevarēja izmocīt Renault saulē, kad tas tika ieviests, jo tur arī nāca sekas no tā, ka atceramies, ka vēl pirms šie dzinēja stājās spēkā bija tāda KERS sistēma. Un bija komandas, kuram bija stingrāks un dziļāks iestrādes šajā KERS sistēmā, un sākotnēji tā sistēma bija ļoti smagnē, ļoti nedroša, un Renault nebija tajā ieguldījušies tik ļoti, un tas, manuprāt, bija lielā mērā sekas tam pēc tam, ka viņi nespēja galā tikt ar šo MGU-H sistēmu, to nespēja izveidot vai piejaucēt vai saprast līdz galam, pārējās komandas vai dzinēja ražotāji bija krietni vairāk ieguldījušies izpētē, analīzē un faktiski uz tās bāzes strādājot arī šo spēja ātrāk atkost. Tātad šeit tiek izmantot kombinācijā ar turbosistēmu, kā ģenerators tas faktiski rada pretestību un palēnina turbīnas griešanās ātrumu, kas ierobežo turbo sistēmu, lai tā neradītu pārāk lielu spiedienu pie lielām jaudām, un šo kinētisko karstumu šajā gadījumā, jo izplūdes gāzes griež turbīnu, tas karstums, tāpēc tas hīt ir, jo izplūdes gāzes ir karsts, un tās griež šo turbīnu, un attiecīgi turbīna griež kompresoru, tagad es esmu atkāpies jau nesi cik atpakaļ, un iespējams, ka kādam es esmu sajaudzis galvu, tagad es pie turbīnas skaidrošanas, tātad šī izplūdes gāze griež turbīnu, attiecīgi griež kompresoru, kas jau ir pie gaisa savācē, kas ir pirms dzinēja, ievads tad gaisa nāk iekšā, kompresors to saspiež, ievads dzinējā. Un šī sistēma ir pievienota klāt šai turbo
kompresoram, turbosistēmai, un, kā es teicu, nedaudz bremzē šo sistēmu šajā mirklī, lai nebūtu pārāk liels ātrums turbīnai, kad tas nav nepieciešams, jo tās jaudzes, protams, formulā 1 aiziet ļoti uz augšu. Tas tam iesākumam, bet kā tas tiek izmantots, tas ļoti interesanti patiesībā, kā tas tiek izmantots tieši sacīkstē un no pilota viedokļa, tad komandas šo papildus jaudu, papildus enerģiju, kas ir apmēram 160 zirgspēki, ja zirgspēkos mēs runājam 120 kW, tas bija no 160 plus mīnus zirgspēki mūsdienu dzinējiem. Komandas sagatavo vairākus dzinēja režīmus. Cik tie dzinēja režīmi ir, kādi tie dzinēja režīmi, tas, protams, ir komandu noslēpums, bet nu, pilnīgi skaidrs, ka tie ir tātad normālais režīms, kas ir normālā sacīkšu distancē pie konkrētā degvielas patēriņa, pie konkrētā tempa, pie konkrētā riepu nodiluma. Ja pilotam nav jācīnās ne ar vienu citu pilotu, viņam jāuztur temps, viņam ir viens režīms. Ja viņam ir jāsāk cīnīties ar kādu citu pilotu, aizstāvēt savu pozīciju, kā bija Fernando Alonso, nu pat un Sergio Peresam vai uzbruk, tad, protams, ir pavisam cits režīms, kas vairāk ir domāts uz baterijas šo tērēšanu un skaidrs, ka tajā mirklī vairs nevar reģenerēt šo papildus enerģiju konkrētā apļa laikā. Un tas nozīmē, ka tu iztērē to enerģiju tajā konkrētajā aplī, un nākamajā aplī tu vairāk strādā uz to, lai tu bateriju atkal uzlādētu. Tas nozīmē, ka tu katrā aplī netiec pie maksimālā potenciāla iespējamā, ja tu esi tik ļoti iegājis agresīvā tērēšanā. Un tā ir tā lieta, par ko arī Fernando Alonso, ko darīja sacīkstes laikā un kā cīnījās ar Sergio Perez, jo Sergio Perez darīja tieši to pašu. Un tā ir tā spēle, tā šaha spēle, kas notiek starp pilotiem, jo viens aiz otru tieši Sergio Perez braucot aiz Fernando Alonso redz, kurā brīdī viņš reģenerē šo savu bateriju, jo aizmugurē sāk mirgot šīs gaismas, sarkanās gaismas, tajā brīdī, kad notiek šīs reģenerācijas procesi tieši bremzēšanas zonās. Un kur to darīja Alonso? Kā to darīja Alonso? Tā bija tā spēle kaķis ar peli, kurš kaķis, kurš peli, to jūs varat uzminēt paši, jo Alonso jauca pēdas nepārtraukti ar to jauca pēdas, ka viņš to darīja ļoti dažādās vietās un līdz ar to mainīja ne tikai savus pilotēšanas trajektorijas, ne tikai savus bremzēšanas punktus, bet arī mainīja nepārtraukti šos režīmus. Cik liels tas arsenāls ar režīmiem, tagad pilots nav gluži tā, ka viņš nospiež pogu un tagad es reģenerēšu, bet viņš maina tikai režīmu. Viņš pārēd uz agresīvāku, mazāk agresīvu sistēmu, jo izdara vispārēj. Un tā ir tā lieta, ko darīja Alonso, viņš mainīja šos režīmus, kā jau teicu, mainīja trajektorijas, mainīja bremzēšanas punktus un jauc nepārtraukti Sergio Peresam gaisu, palielam tā var teikt, un neļāva atrast ideālāko punktu un vietu uzbrukumam un izstrādāt šo uzbrukumu un izplānot šo uzbrukumu, jo nākamajā aplī jau tajā pirms tā līkuma jau Alonso savādāk uzvedās. Tā ir tā lielā māksla. Tā kā neieiet kaut kādā šajā stresa līmenī, neieiet kaut kādā tādā monotonā braukšanā, ka koncentrēties viss, tagad man precīzi jāizbrauc tā, kad vispār nav iespēja man apdzīt, es precīzi izbrauc par šo trajektoriju un nekādu citu, bet tieši otrādi virtuozi katrā līkumā braukt savādāk, tai pašā laikā nezaudēt īpašu ātrumu un jaukt nepārtraukt pēdas savam oponentam. Nu, ko vēl par šo tēmu var pateikt, ir tas saucamais termins clipping, ko mēs ļoti bieži arī dzirdam. Tas ir mirklis, kad reģenerācijas sistēma vairs nevar dot enerģiju bieži, tas ir garajās taisnēs. Ar citu, jā, to var redzēt arī telemetrijas datos, ja jūs paskatāties maksimālos ātrums, kur aug šī līkne, šis maksimālais ātrums garajā taisnē iet uz augšu. Un pašās taisnes beigās tas nedaudz sāk kristies, lai gan pilots vēl dod gāzi grīdā ar pilnu gāzi brauc joprojām. Tajā brīdī vēl var redzēt blakus, ja telemetrijā redzam blakus šī līkne, kur ir gāze, tātad akcelerācijas pedāļu nospiešanas procenti. Viņam ir joprojām 100% nospiest gāzes pedāls, bet tā līkne, ātruma līkne aiziet līdz kaut kādam punktam un sāk nedaudz kristies. Un tas pēdējais punkts, kur viņi krītās, ir tā saucamais clipping, ko komandas to sauc par clipping, jo dzinēja skaņa ir tāda klik, tāda nedaudz, kur viņš faktiski jau
tajā brīdī reģenerācija vairs nenotiek, un tāpēc tā skaņa parādās. Un kāpēc ātrums pazūd? Tāpēc, ka nav šīs papildus jaudas. Dzinējs strādā vairs tikai uz iekšdedzes dzinēju, bet pie tā ātruma, ko viņš ir sasniedzis, parasti tas ir virs 300 km stundā, uz viņu jau darbojas ļoti lieli aerodinamiskie spēki, viņam jālaušās cauri tātad šai gaisa molekulām, un tur, protams, ir liela pretestība, un bez šīs papildu jaudas, bez šiem, cik es teicu, 160 zirgiem, jau tas nozīmē, ka pie tā ātruma viņš nespēja vairs pātrināties, un tas ātrums nedaudz sāk kristies jau šīs 160 zirgi nost. Tajā brīdī. Tā kā tas ir tas kliping, un te jau ir atšķirības starp tiem dzinēju ražotājiem, tās īpatnības jau atšķirās, kādi ir tie režīmi, protams, komandas jau gribētu arī tos režīmus, vai tie dzinēju ražotāji tos režīmus sataisīt tādus un šitādus un agresīvus, bet tas viss ir atkarīgs no tā, kāda tev ir turbīnas sistēma, cik liela tev ir turbīna, jo komandām ir atšķirīgas turbīnas, cik liels ir griešanās ātrums, cik tā ir efektīga, cik izdalās karstums tajā laikā, cik tu noslogot ilgstoši vari to turbīnu, lai tā nepārkarstu, jo ja tev sāk pārkarst, tev vajag lielāku dzesēšanas sistēmu, kas tev aizņem vairāk vietas, mazāk vietas aerodinamikai, līdz ar to ir tā tālāk, tā, protams, tas aiziet pa ķēdīt viss, un tas ir pietiekami sarežģīti, bet tajā pašā laikā abnormāli interesanti. Es ceru, ka es esmu kaut kādu skaidrību kaut nedaudz ieviesis par šo bateriju sistēmu. Iesim tālāk pie jautājumiem, jo tuvojamies stundas atzīmē. Ārts Ābel prasīja sarkanā karoga jautājums. Jā, šis jautājums bija pēdējā posmā, kur bija sarkanais karogs, bet es arī nepagūju atbildēt un kā teicu, vairāk tomēr jāstāst sacīks. Tad Ārts Ābel prasa sarkanā karoga jautājums. Augsta līmeņa inženiera noilgums ieņemt amatu citā komandā 21. Gadsimtā ir vērā ņemams ierobežojums, tas ir jautājums. Strādā attālināti cik un ar ko gribi, neba tev tur kāds FIA darbinieks piejaucēts, kurš skatās uz atlaistā inženiera pirkstiem. Jā, tātad te ir runa par noilgumu. Es laikam ieminējos, ka ir Maiks Eliots no Mercedes aizgājis, un viņam ir tagad noilgums, kā minimums varētu būt 6 mēneši, bet es pieļauju, ka gads šis gardening leave, tātad jāstrādā dārzā. Ir tā nosacītā tēlaini izsakoties un nevar strādāt savā profesijā. Gardening leave jeb noilgums darbam nākamajā komandā ir svarīgs. Nevis tāpēc, ka tu nevar mājās strādāt un tu, protams, kā cilvēks, kas strādā šādā industrijā, nu, smadzenes nevar izslēgt. Protams, tu strādā, domā, analizē kaut ko, strādā pie datora vienalga ko. Taču mūsdienās Formula 1 komandas nav tik vienkārši, kā tas bija agrāk, kad arī šādi noilgumi, protams, nebija un tik stingri viss nebija. Šeit nav tik daudz atkarīgs no viena cilvēka un no viena cilvēka pēkšņas idejas. Kāpēc tas gardening leave joprojām ir vajadzīgs un nepieciešams? Tas ir tāpēc, ka tas cilvēks aizjot uz to otru komandu var iedot reālo informāciju, šī brīža informāciju no tās komandas, kas tīri teorētiski var tikt izmantot un vēl joprojām ir izmantojama, vēl joprojām ir aktuāla, teiksim tā, jo pēc pusgada vai pēc gada šī informācija vairs nebūs aktuāla. Tā Formula 1 tie soļi, tik straujiem soļiem iet uz priekšu, ka tad tā informācija pat, jo viņu to nodosi, vairs viņa nebūs tik aktuāla, tas būs noiets etaps, tā iepriekšējā komanda jau būs atradusi 15 jaunus risinājumus un tam vairs nav īsti lielas nozīmes. Protams, var pastāstīt par kaut kādiem metodikas jautājumiem, kas šai komandā tiek izmantot, tos pārnest, bet tā ir pilnīgi normāla lieta. Tās pārējas Formula 1 čempionātā patiesībā starp komandām, starp cilvēkiem, starp inženieriem, augstākā līmeņa, vidējā līmeņa, tos mēs vispār nepamanām, tos vidējā līmeņa, mēs redzam tikai augstākā līmeņa, vidējā līmeņa arī starp mehāniķiem ik pa brīdim notiek pietiekami daudz, un tam ir loģisks pamatojums, jo visu laiku, nu, nedrīkst dzīvot izolācijā. Ferrari komanda ir bijusi tā daudzus gadus arī iepriekš, arī vēsturiski, kas dzīvoja ļoti lielā izolācijā, un liela daļa no tā, ka tā komanda, Ferrari komanda nav spējusi brīžiem epizodiski ļoti ilgu laiku konkurēt ar pārējiem, ir tas, ka viņi dzīvo izolācijā. Viņi nebija tās pārējās astoņas vai nu cik kurā laikā komandas deviņas, vienalga agrāk vēl vairāk 12 komandas, atrada kaut ko jaunu, kaut kādas metodas, kaut kādas
iestrādes savā starpā mainoties pārsvarā ar britu inženieriem, tās iestrādes aizgāja visām komandām un netika līdz Ferrari, jo tā komanda dzīvo ļoti izolēti. Šobrīd, kā es teicu, visas komandas cenšas ļoti apzināti. Ja es zaudēju kādu savu inženieru augstu līmeņu, es paņemu no McLaren, es paņemu no Red Bull, es paņemu no Aston Martin, un tieši to pašu dara viss pārējās. Un tas nozīmē to, ka tās kultūras vislaik sajaucās, metodikas vislaik sajaucās, izkristalizējas labākais un visi progresē. Un skaidrs, ka tu nevari dzīvot izolācijā. Tā kā šī staigāšana ir ļoti, ļoti normāla. Bet jā, atgriežoties pie tās gardening leave, jeb šī noilguma, tad šobrīd tomēr tā Formula 1 komanda ir tieši tehniskajā ziņā ir atkarīga ļoti no grupas cilvēku savstarpējās mijiedarbības un klāt liekot ļoti daudz instrumentus un mākslīgais intelekts, mēs varam to tā saukt vai vienkārši augsts līmeņa programmatūra un tā tālāk, to visu kombinācijas un viens cilvēks līdz ar to nevar šeit kaut kādā veidā tik ļoti ietekmēt. Viņš būs kā viens no elementiem tajā visā, kas viena no sastāvdaļām tajā visā. Un īpaši mājās sēžot, nu, tu nevari neko īsti uzģenerēt tādu unikālu vienatnē ar savu klēpja datoriņu. Tas tā nestrādās. Un skaidrs, ka neviens tur netiek viņam piekomandēts klāt, viņš var tur darīt, ko viņš grib. Līdz zināmai robežai tajā pašā laikā, mēs arī bija jautājumi, nu kā komandas nešmaucās ar aimskiem tuneļiem un tur neizmanto vairāk un arī ar šiem cilvēkiem, kāpēc nu, viņš sēž mājās, kāpēc viņš nevar aizbraukt uz to fabriku un strādāt pa kluso, tur kaut kur pa sēdz durīm ieiet un darbojas. Pārbaudes no FIA starp citu notiek arī šajos aimskajos tuneļos, kur ir jātur arī visi šie tā saucamie log dati un visi informācija, kas ir laists un tā tālāk. Arī komandām viss tiek prasīts, visādi veidi dažādi atskaits un tie potenciālie sodi, kas varētu būt par šādām lietām, ir tik nepatīkami un tik lieli pietiekami, ka komandas no ar tādām muļķībām mūsdienās vairs nenodarbojas vēl jau vairāk jaunajā laikmetā, kad nu, tev nevajadzētu riskēt ar to, ka tev izmet no čempionāta kaut kādas stulbības dēļ, ka tev tagad ir viens cilvēks tur pa sēdz durim ienācis, kas nav tavā, kuram nav darba grāmatiņa tavā uzņēmumā un viņš tur strādā. Nu, tas pienesums arī tāds apšaubāms iegums no tā, bet tu zaudēt var ļoti daudz, tu var tiek izpederēts no čempionāta, kas tev šobrīd dod faktiski peļņu un nodrošina nākotni un algu vairāk kā 1000 cilvēkiem. Tā kā skaidrs, ka tās likmes ir ļoti, ļoti augstas. Tā, izskatās, ka pēdējais jautājums, ko es šodien paspējuši apskatīties, Kasīts prasa, Kasīts ilgu laiku sekotājs, zinu, arī viens no Formula 1 līdzjutēju kluba biedriem, un Kasītim jautājums sekojoši. Man radās vēl viena teorija, ko jūs ar Jāni laikam neesat apsprieduši. Ja McLaren jau sezonas sākumā būtu dabūjuši visus uzlabojumus vai uzbūvējuši konkurētspējīgu formulu, Lando un McLaren būtu iespēja pacīnīties ar Red Bull un Maxu par titulu? Tāds ir jautājums. Protams, tas ir ārkārtīgi teorētisks jautājums, viennozīmīgi atbild jā vai nē, nemaz netēlošu, ka es šeit zinu, bet tas, ko es domāju, ir, ka nē, jo Lando Norris pēdējā posmā dzina Maxu Verstappenu redzējām, un faktiski mēs varam teikt, ka satikās divi samērā līdzīgi piloti. Tur nianses, protams, pa tehniku un tā tālāk, bet jā, mēs redzējām, beidzot bija tā situācija, ka tiešām dzina Verstappen, dzina Red Bull un varēja sagādāt līdzvērtīgu cīņu, bet Lando Norris sniegumā, tagad mēs noņemam nostu viņu no McLaren komandas sniegumu, bet Lando Norris sniegumā ir ļoti daudz vēl joprojām mazas niecīgas kļūdiņas, mazas niansītas kvalifikācijā arī sacīksteik pa brīdim, kas viņam liektu iesaistīties cīņā par čempionu titulu ar tik ļoti stabilu braucēju kā Max Verstappens, kurš savulaik jaunība arī bija salīdzinoši nestabils ātras, bet nestabils, bet tagad ir iegūjis un, es teiktu, izgājis cauri Hamiltona pārbaudēm un testiem un izgājis cauri ugunim un ūdenim. Šie pārbaudījumi bija ļoti, es teiktu, ka smagi un es teiktu, ka ļoti nodefinēja to, kāds šobrīd ir pilots Max Verstappens. Un Lewis Hamiltons tur lielu
savu artavu ir pielicis, lai uztaisītu no Verstapena tādu pilotu, kā viņš ir šobrīd. Ironiskā kārtā, protams. Kur mēs redzam, ka Verstapens nepieļauj kļūdas sezonas laikā vairāk kā, nu, tur nevajag vienas rokas pirkstus, lai saskaitītu tās nepiespiestās kļūdas, kamēr Lando Norrisam tās kļūdas ir, un līdz ar to tā titula cīņa ar tik augsta līmeņa pilotu viņam neizdotos. Nu, tā titula cīņa būtu līdz, nezinu, līdz vasarai, nu vienalga, ja tas McLaren ļautu tā braukt, bet pagaidām kā pilots Lando Norris tajā līmenī nav spējis braukt. Līdz ar to šeit mēs varam pārnest tālāk to jautājumu arī uz to, vai Lando Norrisam vajadzētu iet uz Red Bull un pievienoties Maxam Verstappenam. Es teiktu, ka absolūti nē, ka nevajadzētu to darīt, jo tas būtu jādara tikai tādā gadījumā, ja Lando Norris būtu vīlies pilnībā McLaren komandā, viņam nebūtu citur, kur iespējas, kur beidzot izcīnīt savu pirmo uzvaru, vai vispār pacīnīties par uzvaram, ja viņš nonāk tādā stadijā un izmisumā savā karjeras stadijā un krustcelēs, kur viņam nav variantu, kā aiziet uz Red Bull tik pie kādas uzvaras, jā, tad viņš varētu to darīt, doties tur un paņemt kādu uzvaru un ar to būt mierā, jo skaidrs, ka nu, kaut kādā brīdī vai kādā posmā, kā bija Sergio Peresu, tu vari pārspēt Verstappenu vienā komandā, vai kādā posmā sapinās Verstappens, vai tehnika kaut kas notiek, un tu tiec pie tās uzvaras. Bet viņš tur nespēs cīnīties ar Maxu Verstappenu par čempionu titulu Red Bull komandas iekšienē. Tam ir daudz iemeslu, kā es teicu, viens tas, ka viņš pagaidām kā pilots tam nav gatavs, bet otrs tas, ka Verstappens šobrīd tajā vidē, tajā sistēmā ir pirmais pilots. Un nevis tāpēc, ka tur Red Bull tagad viņam tur visu pienes uz sudraba šķīvīšu un viss tikai viņam un tikai teļ viņa, bet viņš to sistēmu ir atkodis, viņš to sistēmu ir pagriezis visu, to kuģi kā vajag, tā sistēma strādā uz viņu, jo viņš nodrošina to rezultātu. Un tā sistēma dabiski tā ir izveidojusies. Nevis tā, ka kāds ir pateicis, mēs strādāsim uz viņu, bet sistēma dabiski izveidojas un pielāgojas tam pilotam, kas ir labākais, kas tev nes rezultātu. Un tas tā vienkārši notiek. Daudz piemēri. Vienu piemēru no futbola pateikšu ātri. Kam tu dosi piespēli izšķirošā uzbrukumā pēdējās minūtēs? Vai džekam, kas parasti aizsit garām pēdējo sitienu, vai džekam, kas trāpa 9 no 10 vienmēr, tev ir pa labi un pa kreisi, ja vēl divi uzbrucēji. Nu skaidrs, ka tu dosi tam, kas iesit 9 no 10, nedomājot, orientēsies uz viņu un tendēsies uz viņu. Nu, varbūt nezinu, vai piemērs labs, bet apmēram jūs sapratāt. Tā kā tā sistēma Red Bull ir šobrīd visa aptinusies ap Maxu Verstappenu, līdz ar to Lando Norrisam ienākt un aptīt ap sevi to sistēmu ir gandrīz nereāli, vēl vairāk ņemot, kā jau teicu, viņš kā pilots līdz tam nav nobriedis, bet savukārt startojot tajā pašā McLaren, protams, viņam atliek cerēt, ka McLaren ir jāuztais tā formula, viņam ir krietni lielāks iespējas pacīnīties ar Maxu Verstappenu par titulu, jo tajā brīdī iestājas spēkā tas tehniskais moments, tehniskais elements, kur tās mašīnas ir atšķirīgas. Šito es atceros ļoti daudz arī no iepriekšējiem gadiem. Tieši par Michaelu Schumacheru bija runa, es neatceros, kurš tas bija pilots, kurš to teica. Ļoti iespējams tas bija Alonso, bet es varu samelot, katrā ziņā viens no viņa oponentiem, kas uz kādu brīdi arī iesaistījās cīņā par čempionu titulu ar Michaelu Schumacheru, tad labi, pieņemsim, ka tas bija Alonso, bet es neesmu droši, varbūt arī nebija. Bet es atceros tos vārdus, kas teica, ka es nekad neiešu startēt vienā komandā ar Michaelu Schumacheru, jo vienīgais veids, kā es viņu varu pārspēt, ir citā komandā esot. Ar citām riepām esot, ar citu formulu esot, man ir cerības viņu pārspēt. Un šeit ir tieši tas pats. Riepas mēs nav citas, bet formula ir cita, un Lando Norrisam ir iespēja pārspēt Max Verstappen esot citā komandā, kur kādā dienā tā McLaren būs nedaudz savādāk, nedaudz ātrāk, ko Lando Norris varēs labāk izmantot savā labā pārspēt Maxu Verstappenu, un to viņš nevarētu izdarīt ar tādu pašu formulu. Nu, un, protams, pašam, kā Lando Norrisam, kā pilotam ir jāaug tieši stabilitātes ziņā, tas talants, mēs jau redzam, ka viss ir skaisti, viss ir labi, tā stabilitāte, jo tas ir tas grūtākais, ko arī Peres to nevar. Un redzam, kā Peres augšā lejā, te tā formula viņam patīk, viss ir labi, viņš ir septītajās debesīs un pašpārliecība milzīga, un tas pilotam vajadzīgs. Te aiziet kaut kas šķērsā, viņam viss ir lejā, viss ir slikti, un zūd pārliecība pār sevi un viss pazūd un skaidrs, ka ar tādiem emocionāliem viļņiem un kritumiem, nu tu nekādīgi nevar cīnīties par titulu ar cilvēku, ar pilotu, kurš stabili, augstā, nemainīgi augstā līmenī var operēt visu sezonu, visu sezonas garumā saglabāt gan motivāciju, gan līmeni, gan vispārējo.
Tas ir ļoti svarīgi, un tāpēc vēlreiz atgriežos pie tās 21. Gada sezonas ļoti bieži. To lieku kā piemēru, kur mēs redzējām, ka tie divi piloti, Hamiltons un Verstappens, pacēla savu līmeni un pacēla viens otru līmeni ļoti, ļoti augstu un noturēja to visas sezonas garumā, un visi pārējie palika tālu, tālu aizmugurēja. Tur putekļos, kādos putekļos, putekļi sen bija nosēdušies, kad atbrauc pārējie. Tā kā tas ir tas piemērs. Labi, paldies, ka noklausījies līdz galam, paldies par jautājumiem, kā es teicu, ja nu tu jautājumu kaut kur uzdod, virtuālajā vidē, Twitterī vai kaut kur citur, es arī pārskatu YouTube tiešraides, FNCL podcast YouTube tiešraides, un tur ir jautājumi, ka brīdim uzdod tie, kas tādi nav varbūt konkrētā mirklī atbildāmi vai paslīdējuši garām, bet ilgstošā laikā vēl joprojām aktuāli tos arī mēģinu piefiksēt un pierakstīt un atbildēt. Ja nu ir kādas tēmas, ko tu gribi dzirdēt, par ko varētu parunāt nākamajos restarts podcastos, tad droši raksti, Patreon arī starp citu atbalstītāji visiem ir iespēja to darīt, tad droši rakstiet, sūtiet messages vai konkrētajos komentārus pie podcasta, un neaizmirsties ar citu, ka tagad ir jauna aplikācija Patreon, kur ļoti ērti to var klausīties, tagad viss podcastus jāatjauno šī aplikācija, ja jums vēl vecā versija, tad noteikti atjaunojiet, tur viss ir ērtāk, pieejams, apskatāms, iegūstams, un neaizmirstam, ka arī Spotify ir pieejami šie podcasti, tā kā sekojiet līdz, paldies, ka noklausījāties līdz galam, un tiksimies vispirms jau nākamajās tiešraidēs, pēc tam arī podkastos. Atā! Mūzika no Perfect Muse, Lucky Number –